Mūsu enerģijas lauks sastāv lūk šiem smalkajiem ķermeņiem, un viens ir šis ētriskais, jā, un tad mums neplūs tikai asins un limfa, bet mums ir arī enerģētiskie kanāli, un pa viņiem plūst enerģija. Un pēc idejas šo kanāliņu ir ļoti, ļoti daudz, bet 12 ir svarīgākie, kas ir saistīti ar mūsu svarīgajiem orgāniem. Un bez tā vēl ir 2 vēl svarīgāki, tas ir priekšējais, mugurējais enerģijas kanāls. Un būtībā šie bioenerģētiskie punktiņi, es vienmēr tā kā mēģinu atrast šīs līdzības, lai jūs saprastu, ir līdzīgi kā tanki mašīnā. Tad, kad degviela ir izbeigusies, tad jūs piebraucat uzlādēt un mašīna var braukt tālāk. Un tieši tāpatās šie punktiņi ir šīs stacijas, caur kuriem mēs uzlādējam šo enerģiju. Jo arī apskatīsim enerģijas kanālu, un šie enerģijas kanāli, lūk, jūs redzat, ir saucamie meridiāni, pa kuriem arī plūst šī enerģija. Pirmais, lūk, ir plaušu, otrais attēls ir resnā zārne, ja? Un trešais ir kuņģa. Ja? Lūk, šie te visi meridiāni ir savienoti kanāliņi, pa kuriem plūst šī enerģija. Aizkuņģa dziedzers un liesa, sirds, piektais, ja? Un tievā zārna. Septītais urīnpūšļa, nieru un perikardeja meridiāni. Un jūs varat pievērst uzmanību, kad viņi sākas gan pirkstu galos, mums ir pilni ar meridiāniem, gan arī kāju pirkstu galos. Lūk, šeit astotajā ir nieru meridiāns, un šis punktiņš ir ļoti arī svarīgs, jo tieši caur šo mēs uzņemam zemes enerģiju. Un pārsvarā caur kāju mums arī lūk iet urīnpūšļu, nieru, žults, aknu kanāli, ja? Lūk, jūs redzat žultu aknu, ja? Un sadalīt trīskāršais meridiāns, ja? Meridiāns sadalīts trijās daļās. Un, kā es teicu, 13. un 14. ir priekšējais un aizmugurējais svarīgie meridiāni. Un pievērsiet uzmanību, priekšējais meridiāns, tas būtu 14. attēls, drusciņi sajauc ar numuriem, ja? Viņš sāks no zodiņa, aiziet šim 14. Viņš lūk, beidzas iekšēji rajonā. Un no tās vietiņas sākas aizmugurējais 13. Attēlā enerģijas kanāliņš, un viņš beidzas lūk tajā vietiņā. Un būtībā šī enerģija lūk arī cirkulē mums, un mēs enerģiju uzņemam. Tad astes kauliņa rajonā. Šeit viņa sakopojas un pa muguru kaulu dodas augšā. Un, protams, aiziet no šiem galvenajiem enerģijas kanāliem pās citiem svarīgiem enerģijas kanāliem.
Daļēji pa rokām šī enerģija izplūst ārā un pa priekšējo veicam caur galvu mazo loku un caur priekšējo veic šo lielo loku. Un lūk šī enerģija visu laiku cirkulē. Ilva, ja jūs nedzirdat manis, domāju, ka visi pārējie dzird, tad problēma ir jums datorā. Vai nu paskatāties, pagriežat skaļu, varbūt tajā pašā YouTube, tur ir maziņa tā pie tā ekrāniņa podziņa, un vajag to varbūt pakustināt uz priekšu, jo visi pārējie mani ļoti labi dzirdu. Tā. Nu, lūk, tātad mēs tagad noskaidrojām šo enerģijas virzienu plūsmu, bet, protams, dažiem cilvēkiem šī enerģija plūst arī otrādi. Un šīs enerģijas virziens jau ir nosaukts ar savu nosaukumu Dao aplis. Šis Dao aplis var būt arī pretējis, ka enerģija ieplūst caur rokām un izplūst caur kāju pēdām. Un ļoti bieži vien mums šie enerģijas kanāliņi pirkstos ir nobloķēti, un tāpēc cilvēki malki šie enerģijas kanāliņi, un viņiem ļoti grūti šai enerģijai ieplūst ne tā kā caur kājām. Un vien lūk arī izjūt šo vājumu, šo nespēku. Enerģijas kanāli bieži vien tur ir bloķēti. Tā. Un tas viss mums ir saistīts, visa šī enerģija mums ir saistīta ar mūsu asinsriti. Tās vietiņas, šis enerģijas nepietiekamība, viņas uzreiz momentāli atspogļojās ar asinsriti. Ja jūs pievērst uzmanību, tad bildītē jūs redzētu, ka eritrocītiņi, viņiem apkārt ir spoša enerģijas apvalciņš, tāda pati aura, tā kā mums. Cilvēkiem tieši tāpatās iekšēji visam mums ir šīs enerģijas apvalciņš. Tad, kad šī enerģija ir vāja, tad eritrocīti salīp piņās, tā kā B, C un D bildītē. Un būtībā pēc idejas tiem eritrocītiem ir ļoti smuki jāatgrūžās vienam no otra, tad, kad viņi ir enerģētiski uzlādēti un jāplūst pa asinīm un, protams, jāveic šo savu svarīgo funkciju. Un, kā jūs zinat, tad asins ir transporta līdzeklis, kas aizgādā katrai šūniņai visu nepieciešamo, sākot no vitamīniem, minerāļiem, aminoskābēm un tā tālāk. Ja? Un, protams, pašu svarīgāko skābekli. Bet tikko kā tā šūna nesaņem šo visu svarīgo, ja? Tad nu, šūnas arī atmirst. Un līdz ar to šī enerģija ļoti daudz spēlē arī lomu, ne tikai aptaukošanās vien, bet arī šo lomu tieši mūsu slimībās. Un šodien mēs izskatīsim punktiņus, kuri ne tikai
uzlabos jūsu figūru, bet uzlabos arī jūsu veselību, par cik tie punktiņi ir izvietoti uz šiem enerģētiskiem kanāliem, kas ir saistīti ar svarīgiem orgāniem. Tāpēc jums būs iespēja šo orgānu darbību un līdz ar to jūsu vielmaiņu un visu organismu kopumā. Tur, kur D bildīti, jūs redzat kāda bieza želē veidīga masa, asins ir ļoti, ļoti biezas un lērums, teiksim, problēma, cilvēki baidās dzert šķidrumu. Tieši šī šķidruma problēma mēs arī izskatīsim, kur tieši ir šī šķidruma problēma šajos te punktos, kurš atbild šķidrumu, kurš enerģijas kanāls šķidrumu izvedi, jo šis šķidrums uzkrājas organismā, veidojas tūskas, tūskas kājās, tūskas visur visā organismā, un tāpēc šī iemesla dēļ cilvēki baidās dzert ūdeni un pasliktina vēl vairāk visu šo problēmu veselības. D bildītēm jūs redzat ne tikai biezas asins, bet ir arī nesašķeltā barība. Protams, es tagad jums nerādīšu tur šīs filmiņas par visu tā sistēmu mums notiek iekšēji un kā tur visu tā sašķelšanās notiek. Bet tie, kas ar manīm ir ilgāk kopā bijuši, tad tie ir arī redzējuši šīs filmiņas. Un es esmu rādījusi, kā tas process viss notiek, kad iekšēji mums sašķeļas. Un ja mums ir nepietiekoši fermenti organismā, un kāpēc viņi ir nepietiekoši? Tāpēc, kad mēs ēdam pārāk daudz šo termiski apstrādāto barību. Kāda ir termiski apstrādāta, tā ir virs tiem 40 grādiem. Tas nozīmē, ka olbaltums jau iet bojā. Un organismam ir nepieciešami savi fermenti, lai šo barību sašķeltu. Pa cik šī barība ir pārāk daudz un fermenti ir pārāk maz, tad šī barība netiek sašķelta un lūk tāda želejveidīga masa nonāk mūsu organismā, kas izraisa nevisai patīkam šo sajūtu un mēs uzreiz izjūtam to ar spiešanu, ar, tās ir tāds tā kā spāzmas, jo tur, kur ir šīs salipušās asins, sauc par aglutināciju. Un tur, kur veidojās šī aglutinācija, kur ir nepietiekoša enerģija, šīs vietas vienmēr atspoguļojās ar piepumpumu un ļoti lielu jūtīgumu un sāpīgumu. Un pēc idejas arī punktiņus, tad, kad jūs meklēsiet un atradīsiet, tad es gribēšu arī dzirdēt no jums, kā jūs jūtaties, jo tie punktiņi arī ir un pat nevisai patīkami, dažreiz pat arī sāpīgi. Ja? Tad, kad mēs sākam stimulēt šos punktiņus, mēs padodam šo asins cirkulāciju un līdz ar to lūk mums arī uzlabojas viss nepieciešamais organismā. Tāpēc pirmais, ko mēs iemācīsimies, kā sameklēt šos punktiņus.
un tā būs mērvienība. Un šeit ir iespēja varbūt to, ko es jums visu arī stāstīšu, es gribu, lai jūs atsevišķi papīra, lapiņas vai vēl labāk kladītes to visu atzīmēt un pierakstat priekš sevis. Jo pirmkārt, jums būs pašiem vieglāk atcerēties, otru kārtu jums būs arī nu, pēc tām piezīmēm vieglāk strādāt ar sevi. Protams, šie ieraksti paliks jums uz visu šo laiku, un jūs varēsiet viņus izmantot, bet es domāju, ka pierakstot jums būs pašiem vieglāk. Tāpēc, pirms mēs vēl neesam sākuši, tad sameklējiet ātri šīs piezīmes. Un senatnē šo mērvienību, nu, protams, Ķīnā, jo tas viss nāk no Ķīnas, šī cīnija. Un viņa lūku šo mērvienību sauc par cuņu. Tas cuņu ir, ja mēs paņemam trešo pirkstu, trešam pirkstam šī vidējā daļiņa ir pa vidu no vienas rieviņas līdz otrai, tas ir šis cuņ. Un ja mēs noliekam tur pa vidu mūsu īkšķīti, tad būtībā mūsu īkšķis ir viena cuņa plats. Tai pašā brīdī, ja mēs aplūkojam jau trīs pirkstus, trīsi pirksti ir divi cuņi. Divi pirksti ir 1,5, jo būs vietas arī, nu, šodien mums nebūs tādas ar 1,5, bet nu, parasti ir vietas, kur arī 1,5 cuņi, ja, tad nu, tie ir tādi divi pirksti. Jo mēs mērīsim un meklēsim šos punktus ar roku un pirkstu palīdzību. Nu, lūk, trīsi cuņi ir visi četri pirksti. Un varbūt es palaidīšu prezentāciju uz leju, lai drusciņ dzīvējā parādītu, kā tas viss izskatās. Tad lūk, ja mēs ņemam šo vidējo pirkstu, šeit no vienas svītriņas līdz otrai svītriņai, saucamais cuņ. Uzliekam šādi te īkšķīti virsū. Tad mēs redzam, ka viena svītriņa māla ir viens īkšķītis un otras svītriņas māla ir otrajā. Un mūsu īkšķītis ir šī te viena cuņa plats. Paši vienkārši tā te paņemt un pārbaudīt. Paņemt šo te vidējo pirkstu, šķīti virsū, un jūs redzēsiet, ka no vienas malas līdz otrai aiziet šīs te svītriņas. Nākošais. Tad, kad jūs gribat mērīt, vismaz kā es to daru, es salieku tādu te šķipsniņu. Gribam parasti sāli paņemt, tad mēs saucam to par šķipsniņu. Un būtībā, tad, kad jūs saliekat šo cāļu knābīti, šo šķipsniņu, un atkal jūs pieliekat klātīm pie vienas svītriņas un pie otras, un jūs redzat, kad aiziet no viena līdz otram, un tas ir šis te viens.
Un tā jums būs vieglāk, teiksim, iedurt ar nagu, ja? Nu, teiksim, ja mums tur, teiksim, būs no vienas malas līdz otrai, tur kaut kādi trīsi cuķi, tad jūs, teiksim, tajā vietiņā ar vienu nagu un otru iedursiet, un jums uz ādas paliks rieviņu, un jūs varēsiet, teiksim, atzīmēt jau nākošajā reizē, kur tas nadziņš iedurtais. Un šādi te ar iedurtu nadziņu jūs jau redzat tās te vietiņas, kur atzīmēt, teiksim, lai sameklētu šos cuņus. Nu, tā ir arī ļoti viegli. Teiksim, tur, kur bija šie te pirksti, kur bija tur tie divi un trīsi, trīsi cuņi, viņi nebūs šeit pirkstu šaurākā daļa, bet tieši šeit šīs te rokas, platākā šī te daļiņa būs. Ja Marija raksta, kad viņai ir rīkšķis šaurāks par šo te pirksta, šo te šķirbiņu, ja? Tad vienkārši paņem šādi te saliec šo te knābīti un tagad paskaties, kā tad ir. Jo šīs šķīpsniņa, viņa ļoti labi sadara. Un būtībā mēs arī pēc šīs te šķīpsniņas arī iesim un meklēsim šo. Katrā ziņā man īkšķītis ir ideāli, viņš man ļoti labi der. Nu, es nezinu, varbūt, kad ir cilvēkiem tievāki šie te pirksti, bet nu, katrā ziņā šīs šķipsniņas, jā, tad ar viņām var vieglāk to visu noteikt. Ok, tātad mēs izgājām, jā, un īstenībā ar tām te šķipsniņām jūs arī varēsiet pat izmērīt, jo es arī mājās pati sev te mērījies, teiksim, šim te šķipsniņām sataisīšos šos nību, ja? Un tad es uzliku šo te roku virsū un pēc viņas es arī lūk vadījos, teiksim, manai rokai, tur, teiksim, šajā te vietā ir, ja? A citiem varbūt tiešām tā roka ir tievākā vai resnāka, ja? Viņiem varbūt šitien tie trīsi cuņi, ja? Un tas vislabāk ir, nu, noteikti. Bet, teiksim, šī te šķipsniņa, tas paliek tas standarts šai te līnijai. Tad tas jums visiem ir tagad skaidrs, ja, un mēs varam doties tālāk un skatīties tālāk. Tā. Un sākšu varbūt.